Devītās starptautiskās zinātniski praktiskās konferences vide tehnoloģija resursi ietveros Rēzeknes augstskolā notika ekspertu diskusija, vai valsts politika Latvijā motivē izvēlēties kompleksus energoefektīvus risinājumus. Tikšanās galvenais mērķis bija noskaidrot, vai valsts dažāda termiņa enerģētikas un citas savstarpēji saistītās stratēģijas un politikas līdz šim ir veicinājušas un turpmāk varētu aicināt iedzīvotājus uzņēmumus un publiskā sektora institūcijas izvēlēties energoefektīvus risinājumus. To fonu, vispārējo standartu vajag obligāti noteikt, lai tas klientu saraksts, ar ko mēs darbojamies, būtu daudz maz līdzīgā situācijā. Pat tie, kas nav aktīvi, viņi tomēr ir spiesti pievilkties, tāpēc, ka normatīvi prasa augstāko atbildības pakāpi pret vidi un resursu izmantošanu. Katru trešo gadu Eiropā tiek izstrādātas arvien striktākas ekoenergoefektivitātes prasības un Latvijas ministrijas tās pārņem arī normatīvos. Tas radīja bažas uzņēmējiem, jo papildus administratīvais sloks traucē uzņēmējdarbības attīstībai. Ceru, ka nākotnē, nākošajā programmēšanas periodā tiks domāts vienlaicīgi gan par to, kā veicināt šo energoefektivitāti, gan arī par to, kā padarīt vidi labvēlīgāku uzņēmējdarbības attīstībai, tīpaši tādā reģionā kā mūsējais, kur praktiski ļoti jādomā par to, kā piesaistīt gan jaunas investīcijas, gan arī veicināt un mudināt vietējos uzņēmējus būt aktīvākiem un paplašināt, teiksim, un attīstīties. Gan mēs, vides ministrija, gan arī ekonomikas ministrija, mēs dodam līdzekļus klientiem, lai daļēji finansētu viņu investīcijas šajos jautājumos. Un te mums ir gan daudz dzīvokļu mājas, gan arī sociālās mājas. Mēs dodam tādu naudu arī komersantiem. Un mums vides ministrijai pat bija viens konkurss, kur mēs mājsaimniecībām esam piedāvājuši gan siltināšanu, gan arī jaunus enerģijas avotus. Tātad mēs mēģinām izmantot abus divus risinājumus, gan piespiešanu, gan ievilkšanu. Jaunā Eiropas Savienības energoefektivitātes direktīva paredz, ka visiem lielajiem uzņēmumiem būs reizi 4 gados jāveic energoaudits. Pēc ekonomikas ministrijas datiem tas attieksies uz apmēram 60 uzņēmumiem. Būs jauna noteikuma, kas uzliks stingrākas efektivitātes prasības centralizētājai siltumapgādēji zudumiem tīklos. Un ja runājam par kompleksiem risinājumiem, tad, protams, mans personīgais uzskats ir, ka vispirms būtu jāsaveic kārtībā centralizētā siltumapgāde, un tad varbūt jādomā par ēku siltināšanu, jo, ja ir milzu zudumu tīklos, tad vienalga, kā tu to ēku nosiltini, tev tāpat par šiem zudumiem jāmaksā. Pievēršot uzmanību energoefektīvu risinājumu nozīmīgumam, arī Rēzeknes augstskola prezentēja projekta rezultātus, kas īstenoti divās ēkās. Būtiskākais ir šis CO2 samazinājums uz katru ieguldīto latu. Vai mēs to varam vai nevaram izdarīt, tas ir atkarīgs no tā, kādā stāvoklī ir uz doto brīdi šī ēka, ko tad vēlas padarīt energoefektīvāku. Bet kopumā es tomēr domāju, ka katrai, nu es runāšu tieši par izglītības iestādēm, tomēr šis jautājums ir jārisina un jāstrādā uz to, lai šo finansējumu varētu piesaistīt. Izmantojot kompleksus energoefektivitātes risinājumus, tiek taupīti resursi ne tikai ģimenes budžetā, bet arī saudzētas dabas vērtības, uzsver eksperti. Lai arī ieguvumi ir acīm redzami, vairumam iedzīvotāju joprojām nav izpratnes šajā jautājumā un par aktuālu to uzskata tikai ziemas periodā. Runājot par to, vai valsts politika Latvijā motivē izvēlēties kompleksus, tieši kompleksus energoefektīvus risinājumus, manā skatījumā, es varbūt nekomentēšu, kā ir Latvijā, bet manā skatījumā Latgales reģionā es teikšu, ka noteikti nemotivē. Kāpēc? Tāpēc, ka reģionā vērojams jau, nu teiksim, zema aktivitāte šajā daudzdzīvokļu māju siltināšanas programmā, kur iet runa tikai par siltināšanu, kur nu vēl uzstādīt kaut kādas atjaunojamās tehnoloģijas, saules paneļus vai zemes siltumsūtnes. Pērn Rēzeknē veikti kompleksa energoefektivitātes paaugstināšanas darbi vairākās izglītības iestādēs, kā arī uzstādīti LED gaismekļi un arī nākotnē ar klimata pārmaiņu finanšu instrumentu atbalstu plānots īstenot līdzīgus projektus.